Yo! Got to spare him. Half five new. Tikkaan voitais koko myös tikkaan pääsen vatterkaan saadaan. Knappi. What the fuck? Jaa. On vesi sitäis. Noi. On meillä menneet. Sorry for that. But it's intro. Like divines. That one. Come and see what this is. Please, what day is? Come on, bitch, I get to kill what day is this one the fucking suit. Like, so they make our space too. Давай. Come on. Can do it. Just do it. Please. Yes. Yo. Tämä on paikampi water hazard. Ne kurtaa vaikka ne poiks. Olisiko joku aina siis, mutta se on kanssa. Tää. No, ja just, katsotaan jo vittikö. Uudu like and subscribe. Tiešām, es jau būs 100 subscriber goal. But very good. Navai. Yes! Okei, tā es tiku tur pāri. Pa tavu žogu. Tad mēs braucam tālā. Tā, kas te ir? What the fuck, kas tas pas dien, ko viņš darba kaut kādā fucking jau vidū, nezinu. Ko es tostās pa Terminātoru, tad man tur šauj. Es viņam pateiku, viņš šaut manā. Ja kur tu mūc? What the fuck is this, kāpēc nevi nošā? Ai labi. Fuck it. Labi, braucam tavā. Tā, varbūt tur augšā jāie. Labāk aiziesim tā. Tā, tā nevar tikt. Skaidrs, tur augšā arī ir jāie. Ok. Tā, noliekam te mašīnu. Fuck off, stupā mašīna. Tā. Te bija trepītes. Ai, kur tur ir treps. Es nezinu, ka tu tā ilgu ēkātu vienkārši. Tā tuf, tuf, tuf. Tu var attaisīt varbūt? Tu suni var attaisīt? Ar. Kad tu tāds? Steven Hopkins? Fuck off. Ņem krāsu. Es neņem krāsu, evo. The fuck, ņem krāsu. Ē! You stupid! Kas te? O, podziņas! Danger, hai... Ok. Ejam te tā. Ok. Kas te pa sūdiem? Mailbox! Fū! Tā. Viņš nobiedēja. Prom.
pretty slick. Da viņi tajā pusē. Un šeit, vai ne? O, kas tas par sūdu? Mīrstēt sūdu tādi. Kof! Tā kas ir pa sūdiem man trūdo? Fuck off, motherfuck! Hei. Ko? Man bija teica pistolīt, un ar lomiku. Dā man dzīvības ļūdu. Tā kas ir tāds? Kas te? Tā ir, ka te ir durvs kaut kāds. Tā, tas ir tur, kur mēs bijām lejā, jā? Jā, ka tas ūdne. Oh, shit! Aaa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 
Shit, kur, kur, kas? Tā, uzsīlojamies. Tā, okei. Tā, kas te ir pa sūdiem? Pārbaud visi. Tā, nekas, pešu. Tā, jā. Tā, tu noteik kāds. Okei. Nozīmē, ka kaut kas šitāds jāatrod, jā? Okei. Bet tajā kas te ir? Tas ir tieši viss kas. Tā te nekā nebija. Kas ir tie tādi? Tie, kas ir tie pa stūdiem? Es pēc suņa stūdiem, bet labi. Labā, fuck! The fuck is this? Tā. Dvaidāji kustamies. Varbūt te kaut kas jāatrod. Kas te ir kāds? Aha! Reka! O, nē. Varbūt te ir. Tā, kas te ir pa sūdiem? Nevar te uzlai. Tā tu nekā nav, es nemaz neredz. Varbūt te visādi sūdi, es nezinu. Jā, mums vajag to attaisīt. Tātad kaut kā tiek tajā pusē, bet kā? Tā, ejam vēlreiz tā. Bet tu kaut ko var sāsis. Okei. O, man nepatīk šī taisnē. Un būt mums tagad iet apakaļ kaut kur. Un jāsavāc mantiņu. Kas tebi?
granāt. Bet jā, te kaut kas ir jādara viņa, bet kas? This is very hard. Cross those, whee! Varbūt ir kaut kur jāša. O kā tur varētu tikt? Es tā kā teicu, kaut kas man ir pareizi. What the fuck? Oh shit! Kas tas pa fucking tauriņu lielu? Un ko lai šito dara? Es viņu dzirdu. Uši! Es esmu sūļu! Okei. A kā šito varētu salabu? Kas tas pasūda? A, viņš jau jātaisīts, okei. Tā mums tagad iet atpakaļ. A, fucking da. What the fuck? Shit, man nav. Nu kāds tas ir pasūri, kā man šitais bez? Viss. Tā uzhilojamies. Lai granāti īstenībā. Tu tas automāts. Visam ir ieroči vods pazud. Un nav. Fuck. Tu man nav vods. Tā varbūt tur kaut kur savākt vods. Eita nest. Kaut kur tu var uzhīloties, kas te... O, savāts vods. Nekā nebija. Kuriem mēs atnācām? Uz šajien atnācām, jep. Kuriem varēja iziet, te? Ne. Te laikam iziet. Jā, kuri... Tā. Fucking hell. Kas pasūdīja notiekas? Ha! Wee! Oh, wee! Play jump! Ooh!
Okay, fuck off. Whee! This is fun. Yeah, no, bro, it's too wax. Let's play a Tokyo Drift, man, deja vu. Ach, da, bro, drink? Fuck it. That's bro. Holy shit. What the fuck is this? Un tad tanki un visādi šitādi sūdi uzbru. Oh, te būs mēs drošība. Fuck. Ok. Atkot tik ilgādies, es pizņēts. Grūtši, paldies, ka nostīties šo vidiku. Lūdzu laiks un subscribe. Ja vēlas par 3, varētu komentēt. Ok. Tiešām paldies un at...